Reģiona slimnīcas aizvien nemierā ar ministrijas piedāvātajām izmaiņām ārstniecības iestāžu tīklā un no atbildīgajiem gaida iecerēto pārmaiņu pamatojumu. Tikmēr ministrija šodien klāstīja, ka visas slimnīcas tiks saglabātas, visās saglabāsies terapija un hronisko pacientu aprūpe. Taču sarežģītāk pakalpojumi turpmāk tiks koncentrēti vienu vietu un no visām slimnīcām tikšot pieprasīta vienotiem standartiem atbilstīga kvalitāte. Par slimnīcu tīklu vairāk Zandozo Balode. Šī karte parāda slimnīcu uzņemšanas nodaļas, kuras tuvākajā laikā plānots pārsaukt par neatliekamās palīdzības nodaļām jeb punktiem. Ar sarkanu iezīmēti steidzamās palīdzības punkti. Kopumā ir 30 šādas vietas. Plānots, ka turpmāk NMPD brigādes nebrauks kādam no šiem punktiem garām, bet tieši tuvākajā neatliekamās palīdzības nodaļā personāls veiks pacienta sākotnējos izmeklējumus. Šajā ārstniecības stadijā speciālisti pēc konsultācijas pateiks, vai pacientam jādodas mājās, vai viņu var turpināt ārstēt šajā pašā slimnīcā, vai pacients ir jāpārved uz augstāka līmeņa slimnīcu, kura specializējas atbilstīgās diagnozes ārstēšanā. Izņēmums ir gadījumi, kad nepārprotami skaidrs, ka pacientam steidzami vajadzīga specifiska sarežģīta ārstēšana, piemēram, insulta vai nopietnas traumas gadījumā. Ja ir nosaukums slimnīca, jebkurā pilsētā, tad katram iedzīvotājam jāzina, kad neatliekam viņam tiks sniegt palīdzību. Nevis ir situācijas, kad nē, mēs to nedarīsim vai mēs to nevaram izdarīt. Lai palīdzību spētu sniegt, plānots ieguldīt līdzekļus gan neatliekamās palīdzības speciālistu apmācībā, gan piesaistīšanā. Šādu pieeju atzinīgi novērtē NMPD, norādot, ka palielināsies vietu skaits, kur brigādei nogādāt pacientu. Tas tomēr ir tuvāk pacienta dzīvesvietai, un ja gadījumā tiek konstatēts šis neatliekamais stāvoklis un tas, ka ir nepieciešama augstāka līmeņa palīdzība, dienests arī nodrošinās pārvešanas. Liene Cipula piebilst, ka šāda pieeja tiek nodrošināta arī citviet Eiropā. Proti sarežģītāki, dārgāki pakalpojumi tiek koncentrēti centros, nevis izkaisīti pa plašu teritoriju. Arī veselības ekonomikas eksperti Daiga Behmane uzsver, pakalpojumi jākoncentrē un pacientam tie nav jāmeklē. Ko mēs arī iegūstam ar šo slimnīcu sadarbību tieši, tātad tā ir resursu koncentrācija, kurai jābūt, jo ierobežot resursu apstākļos, mums ir resursi jākoncentrē, mēs nevaram atļauties vairāk tos nodalītos pakalpojumus, ko mēs sniedzam dažādās vietās, pakalpojumi ir izkaisīti. Orientējoties uz resursu koncentrēšanu, piemēram, slimnīcas Alūksnē, Ogrē un Tukumā, turmāk traumatoloģijas palīdzību varēs sniegt tikai dienas stacionārā, bet vairs ne diennakts režīmā. Piemēram, Preiļos vairs nebūs diennakts ķirurģijas, bet potenciālie Preiļu pacienti nokļūs vai nu Rēzeknē vai Daugavpilī. Savukārt mazā dzemdību skaita dēļ Dobeles un Balvu dzemdētājām būs jādodas uz stacionāriem, kuros ir nemazāk par 500 dzemdībām gadā, tātad uz Jelgavu vai attiecīgi Madonu un Rēzekni. Skatoties uz šī gada datiem, izskatās, ka dažā labā būs dzemdību skaits zem 200. Nu, tas neiztur noteikti kritiku tādā ziņā, ka šie pakalpojumi var kļūt nedrošajās iestādēs. Veselības ministrijas izstrādātajām plānam būtu jāsāk darboties no nākamā gada 1. aprīļa, taču tas varēs notikt, ja nozare saņems papildus 73 miljonus eiro. Zandozo Balo Divoržu Pickis, Latvijas televīzija.